Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šobrīd debesīs mākoņu ir diezgan maz, nedaudz vairāk to ir Vidzemē un dažviet Kurzemē, bet gaisa temperatūra pašreiz valsts austrumos ir ap mīnus 7, valsts rietumos ir ap mīnus 7, mīnus 13 grādiem, valsts centrālajā daļā mīnus 11, mīnus 14 grādi, bet valsts austrumos termometra stabiņš ir noslīdējis pat līdz mīnus 22, 24 grādiem. Arī dienā laiks būs lielākoties saulains, dienā aizritēs bez nokrišņiem un pūtīs lēns līdz mērens dienvidu austrumu vēju. Gaisa temperatūra dienā valsts rietumu daļā būs no mīnus 6 līdz mīnus 9 grādiem, valsts centrālajā daļā ap mīnus 9, mīnus 10 grādiem, bet valsts austrumos joprojām šī diena būs nedaudz vēsāka un gaisa temperatūra būs ap mīnus 10, mīnus 12 grādiem. Nedaudz siltāks būs vienvietām piekrastes rajonos. Arī Rīgā dienā aizritēs bez nokrišņiem, laiks būs saulains, bet augsts. Gaisa temperatūra dienas laikā būs ap mīnus 9, mīnus 11 grādiem un arī vējš būs lēns. Savukārt tālākajās dienās vēl nedaudz jāpaciešās, jo sals mūs sagaida, bet nedaudz biežāk sāks snigt un piekdien tad jau pakāpeniski pie mums ieplūdīs augsts siltāks gaiss un brīvdienās varēsim sagaidīt atkusni, bet gaisa temperatūra naktī uz ceturtdienu vēl būs diezgan zema, valsts austrumos tā pazemināsies līdz mīnus 21 grādam, bet piekristē nakts būs siltāka. Savukārt dienā mīnus 1, mīnus 13 grādi, lielākoties saulains laiks bez būtiskiem nokrišņiem. Bet piekdien tad jau naktī nebūs augstāks par mīnus 15 grādiem, bet dienas laikā plus 2, mīnus 4 grādi. Tātad gaisa temperatūra jau paaugstināsies, lai gan nedaudz virs nulles, tomēr vietās, kur sniega ir mazāk, tas jau var sākt.